tā nauda ar mašīnu nopirkt labi. Un kā es zināšu, ka tu ir labi? Labi, tad te tur iekon. Briežots līdzi. Būrvietas kārtas balstās ar sliedēm un bieži saliktiem gulžņiem, tā atbalstoties uz ļoti plašu virsmas laukumu. Tā radot spiedienu, kas ir mazāks nekā kāpurķiešu tehnikai, vai piekabinātās mašīnas bunkurā, vai arī mūsdienās ar vien biežāk ar pneumatiskām bunkura mašīnām, kuras darbojas līdzīgi. Kūdras ieguve iesākās 1947. gadā. Kūdras slānis. Tāpēc kūdra tiek uzskatīta par ļoti lēni atjaunojamu dabas resursu. Vasaras sezonas laikā savu
Jau no tās pirmsākumiem ir bijusi plaša profila rūpnīca. Šosliežu dzelzceļš stiepās līdz Galožu stacijai, kur Frēst Rīgas degvielas, kas tika kurināta ar kūdru. Galožos no 1947. gada tika ražotas kūdras kurināmās brīvības. Kūdras pārītis. LV. Paldies par apmeklējumu. Braucam atpakaļ. Ja tur ir domāts, ka mēs zinām atpaliek un pielikam informāciju par patsākot pauzi. Redzēt visu pārējo. Tas stāstīja, mūsu pusīt. Labi, ok, jā. Mēs esam Šosliežu dzelzceļa entuziastu biedrība, Pamanīšu draugu klubs. Tas ir mūsu hobijs un brīvā laika pavadīšanas veids. Galvenokārt mēs strādājam brīvprātīgi. Talkās